Un sekojam jau aizsāktam tematam. Ziņās jau esam stāstījuši, ka šovasar pēc 5 gadu pārtraukuma Nodarbinātības valsts aģentūra atjaunojusi skolēnu vasaras darba programmu, tomēr atklājas arī mīnusi. Piemēram, skolēnu vēlme strādāt ir krietni lielāka nekā darba devēja atsaucība. Otrkārt, veidojas neveselīga konkurence starp valsti un pašvaldību. Ir vairākas pašvaldības, kas pašas īsteno savu jauniešu nodarbinātības programmu. Tajās uzņēmējiem ir krietni izdevīgāk noteikumi, proti jauniešu darba alga tiek izmaksāta 100% apjomā, turpretī aģentūra sēdz tikai pusi darba samaksas. Līdz ar to uzņēmēji labprātāk iesaistās pašvaldību programmā, bet aģentūras speciālistiem pierunāt darba devējus nodarbināt jauniešus pie sevis ir diezgan grūti, skaidro Latgales kolēģi. Viktorija un Ervīns strādā Ludzas poliklīnikas reģistratūrā. Jaunieši veic dažādus palīgdarbus, kārto arhīvu uz laboratoriju un analīzes. Tā ir pašvaldības skolēnu vasaras nodarbinātības programma, kurā katram jaunietim paredzēts strādāt 2 nedēļas dienā 4 stundas. Patīk darbs? Jā, ļoti patīk, ļoti. Gribas, protams, ilgāk strādāt. Nevis 2 kādas nedēļas, bet gribas ļoti ilgi strādāt. Vēlme strādāt ir, lai gan varētu šķist, ka šogad jauniešiem ar darba iespējām vasarā nevajadzētu būt problēmām, diemžēl tā nebūtu nav. Ja Ludzas novada domas izsludinātajā programmā iesaistītajiem 54 jauniešiem darbs būs, tad Nodarbinātības valsts aģentūrā aina ir citādāka. Šobrīd Ludzas filiālē pieteikušies 65 jaunieši, no tiem strādā vien neliela daļa. Pašreiz strādā tikai 9, bet mēs plānojam, teiksim, pēc pašreizējiem pieteikumiem, ka varēsim iesaistīt 25. Kopumā Nodarbinātības valsts aģentūras Ludzas filiālē vasaras laikā plānots nodarbināt 140 jauniešus. Tomēr, secinot pēc darba devēja atsaucības, tik lielam jauniešu skaitam darbu nevarēs piedāvāt, jo uzņēmējiem iesaistīties šajā programmā nav motivācijas. Darba devēja gribētu lielāku materiālu atbalstu no valsts puses, jā, jo viņi uzskata, ka paņemt, teiksim, pusaudzi, varbūt nav tik izdevīgi, kā pieaugušu cilvēku. Turpretī pašvaldības programmā darba devēji savos uzņēmumos pieteica 87 darba vietas. Vairāk nekā pašvaldībai bija nepieciešams. Mēs apmaksājam darba devējiem darbinieka darba algu 100% apmērā, un darba devējiem ir jāsēc tikai darba devēja sociālais nodoklis. Bet Nodarbinātības valsts aģentūra sēc tikai 50% no darba algas. Jūs savā starpā konkurējat? Nu, šobrīd sanāk tā, ka jā, mēs nedaudz konkurējam. Jauniešu nodarbinātībā ar savstarpējo konkurenci saskaras arī Rēzeknē. Arī šeit pašvaldībai ir sava jauniešu vasaras nodarbinātības programma. Nodarbinātības valsts aģentūras speciālisti uzrunāja pašvaldību sadarboties, tomēr bez rezultātiem. Mēs runājām un rakstījām. Nu, nebija vienkārši tās atsaucības. Priekš kā viņam tiešām tas vajadzīgs? Es viņus pat saprotu. Viņam ir sava programma. Rādās, ja nākamgad skolēnu vasaras darba programma Nodarbinātības valsts aģentūrā tiks turpināta, ir jāmēģina mainīt noteikumus vai uzrunāt pašvaldības savstarpēji sadarboties, lai patiešām veiksmīgi varētu piedāvāt jauniešiem darba iespējas. Lāsma Zutu, Roberts Kalniņš, Vitālijas Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.